Re, viss ēters ir te! Daudzai sāktu, bet nepabeigtu reformu un daudz degošu steidzamu risinājumu problēmu. Tā var raksturot tiešlaid nozare, kas tagad palikusi bez ministra. Kas tiek gaidīts no amata pārņēmēja? Vairāk Audita Krēnberga. Tādos notikumos, kā ministres demisiju izraisījušais 10. maijs, kad valsts policija pieļāva Krievijas slavināšanas gadījumus, svarīgs ir kopīgs un skaidrs plāns. Tā vērtē iekšlietu darbinieku arotbiedrības vadītājs. Viņaprāt, valsts iekšējās drošības jautājumi jārisina kopīgi ar citām nozarēm un saulaicību. Gan valdība, gan Rīgas doma ir lēmusi, ka šis piemineklis ir nojaucams. Tad iekšlietu ministram jau šodien vajadzētu vismaz būt skaidrībai, kaut kādā tuvākā laikā būt skaidrībai, kā tad tas tiks realizēts. Teiksim, tīri no drošības viedokļa, kā mēs viņu nojaucam, teiksim, vai tur būs policija nepieciešama, cik daudz resursu vajadzēs, cik daudz spēka. Steidzami risinām ir arī pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes ilgstošā nespēja tikt galā ar garajām rindām. Risinājumu pieprasa arī tiesības sargs, uzskatot, ka persona apliecinošu dokumentu izsniegšanai ir jānotiek saprātīgos termiņos. Manai paziņai viņi vienkārši nevarēja sazvanīt. Un tad tagad viņi pierakstīja man 11. augustā. Iekšlietu ministrija ir atbildīga arī par dokumentu sagatavošanu Ukrainas bēgļu atbalstam, jo drīz beigsies sākotnēji noteiktais 90 dienu periods un svarīgi, lai Latvijas valsts palīdzības process nepārtrūkst. Robežsargi savukārt gaida, kad gar robežu tiks uzbūvēts pastāvīgais žogs, pat laban gan vēl tikai tiek pagarināts pagaidu variants, un to nelegālie migranti jau vairāk kārt izmēģinājuši pārvarēt. Reformas sabremzējušās arī policijas pārstrukturizēšanas, ugunsdzēsības un glābšanas dienesta nodrošinājumu un darbinieku atalgojumu jautājumos. Kaut ko mēs risinām, bet līdz galam nav tādas pilnas pārliecības, un sabiedrība arī viņš nerodās pārliecība, ka mēs to uzlabojam vai tiešām izdarām līdz galam šo darbu. Prasme sadarboties ar savas nozares darbiniekiem un spēja valdībā pamatot, kāpēc risinājumi vajadzīgi, tas jaunajam ministram būs vissvarīgākais, uzskata arotbiedrībā. Audita Krēnberga, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.